Paldies, liels, ka paldies, paldies, Jāsams, paldies, Krišam Zupiņam un arī Ailitai Zīmalai. Paldies jums. Un veiks darbos. Šobrīd 7:33 minūtes un par laikapstākļiem arī uzzināsim. Ilze izstāstīs. Labāk par laikapstākļiem izstāstīt, ja ne viņus sajūtot savā deguna galā. Šobrīd Ilze arī var gan ar teoriju, gan ar praksi operēt vienlaicīgi. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt! Pareizi jūs sakāt, šodien ir jāsaģērbis siltāk, jo rīts ir augsts, bet es domāju, ka oma šodien uzlabota tiks daudziem, jo beidzot, kā jau jūs varat redzēt, arī manais muguras debesīs parādās arī kāds saules stars un diena ir gaišāka. Rīts gan ir vēss un daudz viet vēl joprojām debesis aizklāja kāds mākonis, bet būtiski nokrišņi šodien no rīta nav novērojumi. Un arī vējš ir lēns un arī Daugava pat neviļņojās, tā kā diezgan mierīgs rīts un arī diena šodien gaidāma. Diena būs vēsa, jo gaisa temperatūra būs no mīnus 1 līdz plus 2 grādiem, nedaudz vēsāks būs valsts austrumos. Un arī dienā saglabāsies lēns dienvidu puses vējš, un pa laikam debesīs parādīsies arī kāds saules stars, bet dažviet valsts dienvidos vēl gaidāms gan neliels sniegs, gan arī sniegs. Savukārt tālākajās dienās jau sagaidīsim nelielus nokrišņus. Ceturtdien gan nakts būs augsta un debesīm skaidrojoties termometri stabiņš vietām noslīdēs pat līdz mīnus 9 grādu atzīmē un siltāks būs vien piekrastē, kur gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 2 grādiem. Bet dienā jau atkal krietni siltāks, jo gaisa temperatūra būs plus 2 plus 6 grādu robežās. Piektdien arī jau vietām gaidāmi nokrišņi gan lietus, gan arī slapš sniegs, tāpat arī sniegs. Gaisa temperatūra naktī vēl svārstīsies ap 0 grādiem, bet diena atkal būs silta. Un jāmin, ka tālākajās dienās atkal pastiprināsies vēži, bet brāzmaināks tas būs jūras piekrastē, kur vēja brāzmas sasniegs pat 20 metru sekundē. Bet šodien baudiet šo te mierīgo dienu. Lai Ilzīt tavs smaids ir katru dienu, jo tavs saules avots ir tava mīlestība, lai tava gaisma ir kopā ar tevi šodien. Omlets laiks, kā varētu teikt, 7:35 minūtes. Labrīt, ir trešdiena, rīta panorāma, rīta cēliens ar nelielu ziņu gardumu devu vēl turpāko stundu, ko vēl būs. Kā Latvija pašlaik palīdz Ukrainai un cik aktīvi stiprina savu valsts drošību? Arī par nākamnedēļ gaidāmajiem atvieglojumiem, beidzoties ārkārtēju situāciju, šorīt mazliet vēlāk mēs iztaujāsim premjeru Krišāni Kariņu. Jau svētdien uz Ķīnu dosies mūsu paralimpiešu delegācija. Mūsu ratiņu kērlingu izlase šajā ziemaspēlēs Latviju pārstāvēs pirmoreiz, un šorīt pēc 8 saruna ar 3 Latvijas komandas locekļiem. Bet raidījuma noslēgumā par Jāzepa Vītola mūzikas akadēmijas gada balvu to šogad pasniegs profesoram Andrim Veismanim un 4 jaunajiem mūziķiem. Tiešsaistes video ceremonija notiks jau šodien pusdienu laikā. Sekretārs Antoniju Guterres nosūtījis Krievijas lēmumu atzīt tā dēvēto Donbasa tautas republiku neatkarību un aicinājis Krieviju pilnībā ievērot ANO hartu. Tikmēr Ukraina atzinīgi novērtējusi ASV sankcijas pret Krieviju, kas ir noteiktas kā atbilde uz Krievijas agresiju pret Ukrainu. Ukrainas prezidents Volodimir Zelenskis arī paziņojis par rezervistu iesaukšanu armijā, lai paaugstinātu Ukrainas karaspēku gatavību visām iespējamām izmaiņām. Vairāk par esošo situāciju un to, kam gatavojas Ukraina. Es jautāsim Latvijas vēstniekam šajā valstī, Ilguram Pļavam. Labrīt! Labrīt!